Re, viss ēters ir te! Un vēl stādu audzētāja leiška izmaksas šogad pieaugušas vismaz par 30%, bet paaugstināt produkcijas cenu šādā apjomā visticamāk neizdosies. Samazināt apjomu gan neviens no uzrunātajiem neplāno. Piemājas saimniecībā Dzērves, kas jau 20 gadus nodarbojas ar tomātu audzēšanu, pirmie stādiņi iestādīti jau februārī. Karē TV atzīst Dzērvju saimnieki, izmaksas esot pieaugušas no 30 līdz 40%. Tomēr tāpat kā citus gadus, arī šogad tomāti augšot visās 7 siltumnīcās. Ja cilvēks strādā vai ir kaut kāds uzņēmums un biznes un lauksaimniecība, un ja viņš nopietni strādā, tad atkāpes jau nav. Mēs strādājam neatkarīgi ne no kā, ne no cenu kāpuma, ne no ģeopolitiskās situācijas. Palielināt produkcijas cenu gan visticamāk šādā apjomā nevarēšot, tomēr bažas par realizāciju arī nesot. Mums ir kaute. Mums ir sulaspiedes, mums ir pārstrāde. Arī Kimjāņu siltumnīcu saimniece piekrīt, ka izmaksas ir cēlušās, jo dārgāk ir gan kūdra, gan podiņi, kas nepieciešams stādu audzēšanai, tomēr mazāk puķu stādu gan tāpēc nebūšot. Cenas augiem gan visticamāk nākšoties palielināt. Situācija pasaulē ir tāda, kāda ir. Nu, pirmās dienas tā, ka tu nezini, kā celties augšā, kā strādāt tālāk. A tagad jau vienkārši tev citu variantu nav, kā optimistiski skatīties uz to visu un cerēt, ka viss būs labi. Stādaudzētavā Dimzes pavasars darbi sākušies. Saimnieks teica, ka pašreiz nesot īsti vietas ne optimismam, ne pesimismam, jo augi negaida. Nekad beigsies pandēmija, nekad beigsies karš. Lielākās bažas esot par kūdru. Pašreiz audzētāji izmanto Latvijā ražoto kūdru, bet tās nākotni apdraudot Eiropas zaļā politika. Viss ir forši, viss ir labi. Bet tajā mirklī, kad mēs izslēdzam no mūsu pašu aprites jeb ražošanas vienu no šiem te produktiem, to pašu kūdru, mums viņi kaut kur ir jāatrod. Vienīgie ievedēji, vistuvākie, ekonomiski izdevīgākie bija Ukraina, Baltkrievija, nu arī tāpat Krievija varēja vest, nu viņi neveda, bet viņi varēja vest, un tagad šobrīd tas viss atkrīt automātā. Līdz ar to tas ir viens ļoti nopietnas arguments diskusijās ar to pašu Eiropu par šiem te noteikumiem, par kūdras ieguvi. Kas skaidro Vitoliņš, lai šogad izdzīvotu, ražošanas izmaksas jāsmazina līdz minimumam, bet pārdošanas cena jānotur vismaz pašreizējā līmenī. Augļkoku audzētājiem tas gan esot mazliet vienkāršāk, jo stādi tirgošanā nonāk tikai pēc vairākiem gadiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.